Labvakar! Čau! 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 Marats, Emils, kā arī Jānis un Viktors šodien. Aiz stikla tur otrā pusē. Nu kā tad jums decembris, kungi, paiet? Vai esat galīgi noskrējušies līki? Nostrādājušies? Nē, decembris ir ļoti foršs. Mēs, man liekas, ka visi esam tiešām priecīgi par sniegu, par sniega daudzumu un to baltumu, kāds ir laukā. Līdz ar to tāda kārtīga decembra sajūta jau ir tagad. Bet jūs esat kārtīgi pastrādājuši un drīz būšot jaunumi. Jā, jaunumi būs pavisam drīz. Janvāra vidū mēs laižam ārā mūsu tādu mini albumiņu, kur būs divu oriģinālu apvienojums grupas Līvi un grupas Mjuzīk. Oh, jā. Tāda skaista sinerģija visā kopā būs interesanta. Un šodien arī starp citu pirmatskaņojums pilnīgi jaunai dziesmai no šī albumiņa. Pirms tam ķeramies klāt nedaudz par mūsu šī gada Labrīs maratona tēmu. Šogad vācam ziedojumus ukraiņu bērniem. Kas ir tā spilgtākā atmiņa no bērnības, ko jūs esat ļoti, ļoti gribējuši un varbūt dabūjuši, varbūt neesat dabūjuši? Nu, man ir, tur varbūt nav ar dabūšanu, bet kaut gan emocijas es dabūju. Man bijām mēs laukos, biju brālēns, es no bērniem un pārējie vecāki. Un tad mēs, protams, gaidām to Ziemassvētku vecīt. Un vienā brīdī pie vakariņa galda Omīte pielicās no krēsla un saka, jūs dzirdējāt helikopters, viņi esot dzirdējis, ka helikopters lido garā. Un jāskrien laukā, viņi pirmā aizskrie un mēs izskrienam un bija arī ļoti tāds sniegs tā kā tagad. Un sēc vidū stāv divi maisi mums. Un jā, un tas man likās, vāv, ar helikopteri izmeta maisu. Un jā, tas man tāds spilgtākais dāvanu. Un nekas nesaplīs. Nu, jā, nesaplīs. Tur starp citi, es kā šodien atceros, tur bija ķiveres. Mums katram pa ķiverei bija un tās pat nesaplīs, tā kā droši vien. Starp citu, man ir diezgan līdzīgs stāsts. Oh. Mēs arī bijām pie manas omītes, svinējām Ziemassvērks un tas pats un pēkšņi kāds daudz pie durvīm. Aizskrienam un tur tiešām redzam, ir maiss nolikts liels pilns ar dāvanām. Un pēkšņi tu dzirdi, ka pierod žigulītes un žigulītes aizbrauc. Un tad es domāju, tiešām salatēts ir atbraucis ar žigulīti. Un tā redz, ka dūmiņu kupu, viņš tā skaisti aizbrauc tālāk. Bet jā, šīs visas atmiņas par mūsu bērnību, kā mēs to esam pieredzējuši, ir tiešām skaistas. Un mēs ļoti ceram, ka arī visiem tādas foršas atmiņas tiks dotas un foršas emocijas. Nu ko, man šķiet, ka ir jāklausās tad tā sinerģija, par kuru jūs iepriekš arī mums te stāstījāt. Jā, dziesma ar nosaukumu Labrīt. Labrīt, tu atkal mājo manos dēniņos. Labrīt, tu kā Maljorka, es Eskimos. Labrīt, tu kā atkusnis, bet dienvidos. Labrīt, uz redzēšanos. Ar tevi nekad mēs nebūsim kopā. Tu būsi kā rīts, es būšu kā vakars. Tu būsi kā vējš, es būšu kā klusums. Es būšu kā tu būsi kā es. Tu manā vienīgā, vien tu, vien tu. Labrīt, tu atkal mājo manos dēniņos. Labrīt, tu kā Maljorka, es Eskimos. Labrīt, tu kā atkusnis, bet dienvidos. Labrīt, uz redzēšanos. Ar tevi nekad mēs nebūsim kopā. Tu būsi kā salts, es būšu kā cels. Es būšu kā ūdens, jo tu būsi tu, bet es būšu es. Tu manā vienīgā, vien tu, vien tu. Tu manā vienīgā.
atgriešanos. Labrīt, tu atkal mājo manos deniņos. Labrīt, uz redzēšanos. Paldies! Tas ir jauki, ka mēs, it kā jauna dziesma, bet mēs jau varam dziedāt līdzi. Liels paldies jums par to. Jā, tieši tā, tieši tā. Paldies jums par jūsu apņēmību, jūsu darbu un kopā ar spēks. Mums izdosies noteikti. Paldies, ka atradāt laiku un tiešām priecīgs sāks. Paldies, priecīgs.